Aizvadītajā nedēļā interesantiem bija iespēja piedalīties pēcpusdienā ar mēru. Tā nu jau ir kā tradīcija, tad šogad otro reizi tā tiek izvesta ārpus ierastās zonas. Tā teikt, ielūkojoties Valmieras novada jaunajās ražotnēs. Kā cilvēkiem tur gāja, stāstīsim nākamajā sižetā. Pasākums pēcpusdiena ar mēru šoreiz pulcējas plašu interesantu loku. 2 lielie autobusi ar Valmieras novada uzņēmējiem un ne tikai, kas ar interesi vēlas uzzināt par novada attīstību. Pēcpusdiena ar mēru tiešām jau ir tradīcija Valmieras novadā jau daudz gadu garumā. 2 vai reizēm 3 reizes gadā mērs aicina uzņēmējus runāt par kādu aktuālu jautājumu. Lielākoties šie pasākumi tiek organizēti iekštelpās, diskusiju veidā vai prezentāciju veidā. Nu, tad jau otro gadu pēc kārtas mēs esam izlēmuši taisīt ekskursiju. Un šoreiz kārta ir jaunajām Valmieras novada ražotnēm. Tādu ir vairāk, nekā mēs spējam šodien apmeklēt, bet šīs 4 izvēlējāmies, lai būtu dažādība, lai varam pabraukt tālāk par pilsētas teritoriju. Redzam, šodien bijām Augšānos, ļoti interesantā nozares rūpnīcā, un pēc tam arī citos šos novada vietās, kur notiek ražošanas paplašināšana. Redzat, ir, kad mēs sapulcējamies kādā telpā, kopīgi runājam par lietām, rādām prezentācijas, ja, un tad bieži ir tas, ka cilvēki, protams, prasa, bet kas tas ir, kā tas ir, ko tur dara un tā. Un šodienas mērķis bija varbūt arī parādīt to plašumu bišķītiņu, ka mēs esam kā novads esam pietiekami liels, ja, un ka tās aktivitātes notiek ne tikai Valmierā, bet visā novada teritorijā. Un tas viens, kad, kā mēs arī autobusā tur uztaisīja ātru aptāju, tad faktiski, kad, piemēram, Augšānos bija tikai 20% cilvēku šogad bija bijuši, ja. Tas nozīmē, ka mēs pie viena parādām gan tās teritorijas, jā, un arī apskatāmies to, kādas aktivitātes notiek katrā teritorijā, un prieks par to, ka esam ekonomiski aktīvi. Kā pirmo dalībnieki apmeklēja būvniecības procesā esošo biometāna ražotni Augšānos, kur investīciju apjoms pārsniedz 16 miljonus eiro. Ražotne nodrošinās ilgtspējīgu pieeju lauksaimniecības resursu izmantošanai, ražojot zaļo enerģiju. Tālāk ceļš veda uz Zilokalnu, kur uzņēmums Sijā Klāsman Dēlman Latvija gada laikā uzbūvējis jaunu kūdras pārstrādes rūpnīcu, kur ar nākamo gadu plānots uzsākt kūdras substrāta ražošanu. Līdz šim daļu no kūdras uz pārstrādi mēs vedām uz Lietuvu, ja, bet tās transporta izmaksas ir kļuvušas tik lielas, ka kļūst jau izdevīgi pārstrādes rūpnīcas būvēt tuvāk ieguvēji. Ir plānots aptuveni 15–20% apmērā varētu pieaugt apgrozījums ar šo te pievienoto vērtību. Un, jā, par cik tie ir eksporta tirgi, tad varbūt tādā ziņā tas, kas varbūt vietējiem varētu būt vieglāk pieejams, ja līdz šim varbūt varēja iegādāties šos te varbūt citu novadu uzņēmēju radīto produktu, tad varbūt arī būs iespēja tepatās uz vietas savējo. Pēcāk ekskursijas dalībnieki viesojās Kocēnu pagastā uzņēmumā Sijā Bitus Latvija, kas ir viens no vadošajiem koka logu un durvju ražotājiem. Šeit atklāts jau 5. ražošanas cehs, kas palielinās uzņēmuma kapacitāti un veidos jaunas darba vietas. Mēs principā ar šo plānojam nākošajos 3 gados koku logu un durvju ražošanas jaudu kāpināt aptuveni 25–30%. Tas mums pienesums, domāju, tad mums būs jaunas darba vietas, kas būs nepieciešamas, un tas varētu būt aptuveni 25–30 darbinieki. Ekskursijas noslēgumā dalībnieki viesojās jaunajā Sijā Liepkalna ražotnē Valmierā, kur notiek modernas maizes un konditorejas ceptuves izveide. Šeit top arī kafejnīca ar auto apkalpošanas iespēju, kā arī uzņēmums strādā pie jaunas produkcijas izstrādes. Šodien tā bija īpaša iespēja paskatīties no aizmuguras durvīm par to, ko tad mēs šeit jau gada garumā būvējam, un noteikti arī iedvesmu, kā vietējais uzņēmējs var ar apzinātām reinvestētām finansēm iet lēnām soli pa solim un jau iet ar tādām attīstības ambīcijām un modernizēšanos tādā jau skaistā un ražīgā izpausmē.
Man šķiet, ka cilvēkiem tieši šajā vietā bija arī diezgan daudz jautājumu un raisījās sarunas. Kas ir tas, ko varbūt tu biežāk saklausīji un uz ko bija viegli atbildēt un uz ko varbūt netik ļoti? Jā, lielāko interesi, protams, sagādāja, kad mēs atvērsimies. Pirmais un svarīgākais jautājums, un tur mēs skatāmies uz nākošā gada sākumu, provizorisku uz mārtu, uz aprīli. Otrs populārākais jautājums bija par tuneļu krāsni, kas šeit ir redzama un sadalīta vēl tikko atnākusi detaļās, un tūlīt uzsāksies arī apjomīga montāža, kas ir viena tāda no mūsu lielākajām investīcijām šajā modernizācijas ceļā, šī ļoti lielā tuneļu krāsna. Šādu formātu, lai iepazītu uzņēmējdarbības attīstību novadā, ļoti novērtē arī ekskursijas dalībnieki. To pierāda plašais interesentu loks un atsauksmes. Visas ekskursijas, ko organizēja pašvaldība, ir vienmēr bijuši ļoti interesants. Un šodien man tieši interesēja vairāk Naukšēna puse, kur apstījām tās biogāzes tvērtnes lielās. Tā kā mēs paši ražojam betonu un tur piegādājam. Man ļoti interesēja apstīties to vietu, kā tas viss ir veikts un kā izstāsta. Mūs interesē, kas notiek novadā, kas notiek Valmierā, jebkurā gadījumā. Es domāju, ka mēs sagaidījām to, vismaz es konkrēti sagaidīju to, ko es arī biju iedomājusies. Tās ir jaunās ražotnes. Protams, par šo un par bitus bija vairāk dzirdēts. Arī gan Augšēnos, tie ir mūsu blakus atrodas mūsu labi sadarbības partneri. Tas ir Siena Augšēni piena lopu ferma. Bet jā, par kūdras ražotni nezināju. Zināju, ka Zilā kalnā vispār kādreiz ir bijusi, bet par to nezināju. Bija interesanti, ka tas notiek, jo mēs savos veikalos tirgojam arī kūdras substrātus un šobrīd vedam no Pērnavas puses. Tas, ko mēs gribam dzirdēt, vienmēr ir stāsts, kāpēc viss sākās un kādu labumu tas nesīs apkārtējiem. Un galā varbūt ir saknes šeit Valmierā, Valmieras apkaimē. Mēs dzirdēju tos stāstus. Un īpaši jau tie stāsti, kas autobusā skan, kad runā Jānis Baiks un viņa vietnieks. Tas ir tāds redzesloka paplašināšanai ļoti, ļoti nozīmīgi. Jā. Pasākuma Pēcpusdiena ar mēru mērķis ir veicināt uzņēmēju iesaisti un informētību par aktivitātēm Valmieras novadā, kā arī aicināt uzņēmējus aktīvi iesaistīties un diskutēt par aktuāliem jautājumiem.